Tik stipra un spēcīga intensīva snikšana un arī brāzmainais vējš šodien nav gaidāms, lai gan šorīt vēl vietām sniega arī Putina rīta agrumā, Sigurds jau minēja par pamošanos ar zibens spērienu arī vietām Rīgas apkaimē, tāpat arī aizvadītajā naktī Ventspilī un vakar pusē vakar Ventspilī zibeņoja, bet labā ziņa ir tā, ka šodien dienas laikā debesis skaidrosies, pēcpusdienā jau spoži spīdēs saule, bet tas augstums arī pieņemsies spēkā, tā kā mēs no sniegiem un putiņiem tuvākajās dienās iekāpsim pamatīgā augstumā. Par to, kāda situācija šorīt, tad šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums joprojām vietām snieg, šur tur arī Putini, jo saglabājas mērens līdz brīžiem brāzmaiņas rietumziemē, rietumvējš, un šobrīd zemākā gaisa temperatūra vietām Kurzemes vidienē, tāpat arī Vidzemē, kur tā pazeminājusies līdz -5, -7 grādiem, piekrastē -1, -2 grādi, un kopumā gaisa temperatūra šobrīd no -3 līdz -5 grādiem. Bet par braukšanas apstākļiem runājot, tā kā aizvadītajā diennaktī daudz vietas sniga, putināja, stiprākie nokrišņi skāra Kurzemi, tāpat arī Vidzemes ziemeļus, tad daudz vietu Kurzemes vidienē braukšanas apstākļi ir ļoti sarežģīti, tie iekrāsoti ar sarkano krāsu, tāpat arī vietām Vidzemes ziemeļos, atsevišķi ceļa posmi arī Latgalē ar ļoti apgrūtinātu braukšanu. Un ārkārtas situācija braukšanas apstākļu ziņā šobrīd tiek raksturota Saldus apkaimē, ceļi ir piesniguši, turklāt arī daudz viet slideni. Tā kā, ja jums jādod savās ikdienas gaitās, tad šodien noteikti jāieplāno. Varbūt ne tikai 10-15 minūtes, bet drošības laba 20 minūtes. Bet, kā jau minēju, dienas pirmajā pusē vēl šur tur snīgs, bet dienas gaitā debesis skaidrosies, nokrišņi mitēsies, daudz viet uzspīdēs arī saule, bet vakar pusē strauji kļūs.